Vakar. Mani sauc Nansija. Un, jā, kā Kaspars teica, es šodien pastāstīšu jums kādu ļoti būtisku lietu, un es vēlos runāt par pirmajām attiecībām, kas mums vispār mūsu dzīvē ir bijušas. Un, man ir arī uzskats līdzeklis. Mēs šodien katrs esam sadalījušies dažādos kokos, un ja mēs domājam par kokiem, un skatoties uz kokiem, mēs varam redzēt, ka tie ir dažādi. Daži koki ir tādi spēcīgi, daži koki ir tādi nīkuļojoši. Un mēs varam tā kā nojaust un saprast, ka tas, kāds koks ir izaudzis, ir lielā mērā saistīts ar to, kāda ir bijusi tā vide, kurā viņš ir audzis, kāda ir bijusi tā augsne, kas viņam ir bijusi viņa pirmajos dzīves gados. Un tas ir tas, par ko mēs šodien runāsim, par augsni, par to vidi, kurā mēs esam bijuši, un kā tas ir ietekmējis mūs kā bērns, un kā tas ietekmē mūs kā pieaugušos. Un ja mēs turpinām to līdzību par kokiem, tad jūs ziniet, katram kokam sākumā veidojās kodols, jeb serde, un gadiem ejot, tas koks apaug lielāks, bet tā serde paliek nemainīga. Un tas ir kaut kas, kas ir arī ar mums cilvēkiem. Mēs piedzimstam, mums veidojās kādas attiecības, mēs esam, un tas pamats, kas mūsos ir ielikts, tas saglabājas visu dzīves gaitā. Nekas nemainās, tas kodols paliek. Mēs apaugam ar daudzām citām lietām, bet tas kodols paliek, un tas ir tas, par ko mēs šodien runāsim šeit par šo centru. Un pirms mēs sākam runāt, es gribētu piedāvāt trīs iespējams tādas tā kā scenārijas, ne scenārijas, bet variantus, kā varētu būt. Es nolasīšu un mēģiniet paklausīties un padomāt, vai kāds no jums redz sevi kādā no šiem variantiem. Pirmais variants ir, man ir viegli būt tuvās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Man nav grūtības lūgt palīdzību, un es labprāt sniedzu citiem palīdzību. Tāpat arī es nebaidos no pārāk lielas tuvības, esot attiecībās, un man esot attiecībās nav bažas no tā, ka man kāds varētu pamest. Tas ir pirmais variants. Otrais scenārijs varētu būt, kad es citiem emocionāli tivojos tik ļoti, cik man pašam gribas, man ir sajūta, ka šie cilvēki nobīstas no manas un distancējas. Es bieži satraucos un šaubos, vai tie cilvēki, ar kuriem es esmu kopā, grib būt kopā ar mani, un vai tie cilvēki, kurus es mīlu, mīlu mani. Un es meklēju un augstu pēc tuvības, un tas laikam biedē citreiz citus cilvēkus, jo viņi mēdz pazust no manas dzīves. Un trešais scenārijs. Man ir grūti pilnībā uzticēties cilvēkiem, un man labāk patīk būt neatkarīgai. Man nepatīk būt pārāk tuvās attiecībās, un es izjūtu diskomfortu, ja kāds man emocionāli tuvojās pārāk tuvu. Un parasti citi vēlas būt man tuvāk, nekā es vēlos būt tuvs viņiem. Šie trīs varianti. Tagad mēs viņus atstāsim varbūt kaut kur šeit pakausī. Es daudz ko stāstīšu un mēģiniet visu šī dzirdētā laikā padomāt, vai kaut kas no tā, ko jūs dzirdat, saskan, atbalsojas, un nobeidzot mēs atkal atgriezīsimies pie šiem trīs variantiem. Un iespējams jau tagad jūs kaut kādas pazīmes pamanījāt, kaut ko no sevis jūs atpazināt, un visticamāk, ka šīs pazīmes ir lielā mērā saistīts ar to, no kurienes jūs nākat, ar to augsni, ko jūs esat piedzīvojuši kā bērni. Un nav jau nekāds noslēpums, ka bērnība ir ļoti būtisks cilvēka dzīves brīdis, un tas ir arī brīdis, par kuru daudz zinātnes novirziena un teorijas arī saka, ka tieši tas ir tas galvenais noteicošais tam, kāda mēs pēc tam kļūstam. Un varbūt esat dzirdējuši par Johnu Bowlbyju, psihiatru un psihologu, kurš savulaik runāja par to, ka ikvienam bērnam, lai tas uzaugtu droši, pārliecināts un tāds zinkārīgs par pasauli, viņam ir vajadzīga droša vide, laba augsne, un tas ir tas, par ko mēs šodien arī runāsim. Jo bērna izjūta par sevi un par pasauli ir cieši
saistīta ar to, kādā veidā viņš ir piedzīvojis rūpes par viņu tad, kad viņš ir piedzimis. Pirmajā dzīves gadā, otrajā dzīves gadā. Un šo pieredzi un to saikni, kas rodas bērnam pirmajos divos dzīves gados, īpaši sauc par piesaisti. Ja mēs skatītos no teorijas viedokļa, tad piesaisti tā ir tāda ilgstoši veidojusies emocionāla saikne ar kādu konkrētu cilvēku, kura ir būtiska tad, kad bērnam ir kāds satraukums vai kāds nemiers, un šī saite ir ar kādu konkrētu cilvēku, kas satraukuma brīžos ir neaizstājams mierinātājs. Nu, iedomājieties mazu bērnu, kuram vienalga viņam kaut kas sāp, viņam kaut kas kaiš, un viņš raud, un vecāks ir tas, kurš ir tas neaizstājamais mierinātājs. Un tā saite, kas bērnam rodas ar vecāku, to sauc par piesaisti, un varbūt tāds vienkāršāks vārds, kas nevienmēr tiek izmantots, ir pieķeršanās. Nu, to varbūt ir vieglāk saprast. Un savukārt tā persona, kas bērnam ir, ar kur rodās tā īpašā saikne, no teorijas, es viņu vienkārši pieminu, tāpēc, ka es ik pa laikam varbūt to atcaukšos, sauc par piesaistas personu. Nu tā saikne, kas ir, tā ir piesaisti, un tā persona, ar ko ir šī saikne, ir piesaistas persona. Nu lūk, un šī piesaiste, tā tad ir jebkuram cilvēkam, tas ir kaut kas, ko mēs mantojam no saviem vecākiem. Visticamāk, mūsu vecāki šo ir mantojuši no saviem vecākiem, un tas ir kaut kas, ko mēs nevaram izvēlēties, kaut kas, ko mēs nevaram kontrolēt, mēs to iemantojam. Tas ir kaut kas, kas mums nāk kā tāds mantojums, un vienlaikus tas nosaka ļoti to, kādā veidā mēs uztveram dzīvi, kādā veidā mēs veidojam attiecības ar pārējiem cilvēkiem. Un kā es teicu, to neizvēlas, bet tas ir kaut kas, ar ko mēs tomēr varam strādāt, un to es arī šodien pieminēšu. Ja mēs domājam par piesaisti, tad ir četri piesaists veidi, un tas ir tas, ko es arī uzlikusi uz saviem krekliņiem, tāpēc, ka tie varbūt tie apzīmējumi, par kuriem es arī tulītās stāstīšu, viņi ir nedaudz, nu, ikdienā mēs viņus tik daudz nelietojam, un varbūt grūti viņus ir atcerēties. Bērns, kad ienāk pasaulē, viņš ienāk pilnīgi nevarīgs un pilnīgi atkarīgs. Un tas nozīmē, ka tas veids, kā pieaugušie par bērnu rūpējas, pilnā mērā nosaka to, kāda ir bērna pasaules izjūta. Tas nozīmē, ka bērna vajadzība apmierināšana ir pilnībā atkarīga no tā, kā cilvēks, kas ir tuvākais bērnam, visbiežāk tā ir mamma, bet tas varbūt tētis, varbūt vecmāmiņa vai kāda cita aprūpes persona, kādā veidā ir atsaukšās bērnu vajadzībām. Un tas dzīvē nozīmē to, ka bērns raud, viņš dod kādu signālu par to, ka viņam ir kāda vajadzība un vecāks atsaucas. Un katru reizi, kad vecāks pieiet pie bērna un atsaucas raudošam bērnam, bērnam rodas šī izjūta, ka es esmu vērtība, ar mani viss ir kārtībā, es esmu tā vērts, lai pie manas pienāktu, un bērnā rodas drošības izjūta. Savukārt, ja bērns raud un neviens pie viņa nepienāk, vai arī pienāk vecāks, kurš ir neapmierināts, nu kas tev atkal ir, ko tu raudi, tad bērnā rodas sajūta, ka pasaule nav īsti droša un ka ar viņu iespējams kaut kas nav kārtībā. Protams, tas nav tā, ka maz zīdēns spēja kaut ko izdomāt, tā ir tā izjūta, ko viņš iegūst no tā, kā vecāks pienāk pie viņu. Turklāt, kā mēs varam nojaust, mazi zīdaiņi raud ļoti bieži, viņiem ir ļoti, ļoti daudz vajadzības, viņiem ir katru dienu miljoniem tūkstošu vajadzību, un katru dienu tas nozīmē atkārtojošu procesu. Viņš sauc, un vecāks par viņu rūpējas. Viņš sauc, un viņš atkal un atkal dabūn šo sajūtu, vai es esmu pietiekami vērtīgs, ka lai pie manis pienāktu, lai par mani parūpētos. Tātad tas ir par to apmierināšanu vajadzību, un mēs vispār par vajadzībām runājot, mēs varam runāt par to, ka ir šīs fiziskās vajadzības, nu, lai bērns būtu siltumā, paēdis, padzērs,
un ir diezgan skaidrs saprotams par to, sadaļa ir diezgan viegu rūpēties, bet tā otra sadaļa un tā sadaļa, kas arī nosaka šo piesaisti, ir šīs emocionālās vajadzības. Bērnam ir vajadzīgs, lai vecāks viņu paņemtu, samīļot, paūinātu, lai būtu šī saikne, un tas ir tas, no kā ir atkarīga arī šī piesaiste. Nu, lūk, tad, kad mēs domājam par piesaistu un šiem piesaistes veidiem, domājot par bērniem, mēs varam jautāt sev četrus jautājumus. Pirmais jautājums ir, ja tie varētu būt tādi kā aspekti, kuru kontekstā mēs varam saprast, kāda piesaistes veids bērnam ir. Pirmais ir tuvums, un tas jautājums ir, vai bērnam un vecākam patīk būt kopā. Jo, un šeit ir četri varianti. Viens variants ir, ka bērnam patīk būt kopā ar vecāku, un vecākam patīk būt kopā ar bērnu, vai arī var būt variants, ka bērnam patīk būt ar vecāku, bet vecākam nepatīk būt ar bērnu. Piemēram, ir tāda vecāka, kas saka, es mīlu bērns, bet pats tatum. Vai arī var būt gadījums, ka bērnam īpaši nepatīk būt ar savu vecāku, kādu iemeslu pēc, savukārt vecākam patīk būt ar bērnu. Vai arī abiem nepatīk būt kopā vienam ar otru. Tātad tas ir tas pirmais jautājums, tad, kad mēs domājam par piesaisti tuvums. Tātad vai viņiem abiem patīk būt kopā. Otrais aspekts, kura kontekstā mēs varam skatīties uz piesaisti, ir atšķirtība, jeb kā bērns reaģē uz to, ka šī piesaists persona, jeb vecāks, nav klātesošs. Piemēram, kas notiek ar bērnu, kā viņš reaģē tajā brīdī, kad viņa aizved uz bērnu dārzu. Tā ir tāda ļoti tipiska nu, situācija, mēs spējam to iztēloties. Un iespējams, ka kāds no mums arī spēja atcerēties, kā mēs paši jutāmies, kad mūs aizved sākumā uz dārziņu un atstāja. Tātad tas ir jautājums, kā bērns reaģē. Un otrs jautājums, kas piesaist kontekstā ir interesants, kā bērns reaģē tad, kad šī persona, kas ir šī piesaistes persona, atgriežas, kad atkal ir klātesoša. Jo šeit arī ir ļoti interesanti, bērns var izrādīt lielu prieku, bērns var izrādīt ignoranci, un bērns var būt ārkārtīgi dusmīgs un izrādīt agresiju pret vecāku. Un no tā ir arī atkarīgs, kāds piesaistes stils veidojās. Trešais jautājums, kas nosaka to, kāds piesaistes stils būs, ir, ja tā varētu teikt, miera osta, jeb jautājums par to, kur bērns vēršas pēc mierinājuma tajā brīdī, kad viņš ir satraukts, vai kad viņam ir kaut kas atgadījies, vai vecāks ir tas, pie kā viņš vēršas pēc palīdzības, un uzreiz tas pretjautājums ir, kā reaģē vecāks tad, kad bērns vēršas pēc palīdzības. Piemēram, bērns skrien, nokrīt uz asfalta, sāk raudāt, Un tur ir daudz variantu, kā vecāks var reaģēt. Būs viens vecāks, kas uzreiz pieskries, kā tu jūties vai viss kārtībā, kur tev ir sāpīt, un kāds cits no tālum paskatīsies un teiks, mirstamākai, nav, celies augšā, skrien tālāk, viss kārtībā, puiši neraud, saņemies. Tās reakcijas var būt ļoti dažādas, un tas ir jautājums atkal tātad pie kā vēršas un kādu tā kā atbildes reakciju bērns saņem. Un ceturtais aspekts ir aspekts par to, kā vecāks atbalsta bērnu pasaules izpētē, jo mazi bērni sākotnēji var būt nedraudz nedroši, un viņi var arī būt ļoti droši izpētīt pasauli. Un tas ir atkarīgs lielā mērā tieši no vecāka, kādā veidā bērns grib vai negrib iet un izpētīt pasauli. Nu, lūk, ja mēs skatāmies šos četrus aspektus šo jautājumu par to, vai abiem patīk būt kopā, vai vecāks un kā vecāks mierina bērnu, kāda ir atšķirtība un kāds ir šis drošais pamats, jeb kāds ir vecāka atbalstošais atbalsts, tad, kad bērns grib izpētīt pasauli, un ja mēs skatāmies uz šiem visiem četriem aspektiem, tad no tā atkarībā var runāt par četra veida piesaistēm. Ir droši piesaisti un nedroši piesaisti. Un šeit es uz savu krekliņu esmu uzlikusi ar sarkanu droši piesaisti un ar melnu nedroši. Es pēc tam stāstīšu, jūs varēsiet atcerēties. Bet nosaukumos ir tā, ka droši piesaisti tā arī savstās, droši piesaisti. Savukārt nedrošā ir izvairīga,
otrs ir trauksmaina un trešā ir dezorganizēta. Un šīs pirmās trīs drošā piesaiste un no nedrošajām izvairīgā un trauksmainā, tās tiek uzskatītas par organizētām, jo visos trijos gadījumos bērnam ir stratēģija, kā tik galā, tad, kad viņam ir satraukums. Savukārt šī ceturtā no visām šī nedrošā dezorganizētā ir tā, kas ir visbīstamākā cilvēkam, tāpēc, ka bērnam nav nekāda orientiera, kā tik galā ar stresu. Tūlīt es visu pastāstīšu arī sīkāk, kas tas tāds ir. Tātad droši piesaist attīstās tad, ja vecāks vai cits aprūpētājs ir labprātīgi pieejams un atsaucas bērnu fiziskajām un emocionālajām vajadzībām. Tas ir tas, ka bērns ir piedzīvojis iejūtīgu attieksmi pret sevi, ka bērns ir piedzīvojis, ka viņa vajadzības vecākam nav apgrūtinājums, bet vecāks priecājas par savu bērnu, vecāks ir atsaucīgs un nenogurdināms, lai kas arī būtu, viņš ir pieejams. Protams, tas nenozīmē, ka vecāks nevar sadusmoties, tas nenozīmē, ka vecāks nav cilvēks, bet tā pamatsajūta bērnam ir tāda, ka katru reizi, kad viņš sauc, un it īpaši mēs šeit runājam par ļoti maziem bērniem, par mazuļiem, ka bērns piedzīvo, ka viņš ir veiksmīgs tajā, ka viņam ir vajadzība, un vecāks atsaucas. Un katru reizi, kad viņš iegūst šo sajūtu un apstiprinājumu, ka vecāks atsaucas viņu vajadzībām, viena no lietām, ko bērns iemācās, ka viņš notic, ka viņš saprot pareizi savas vajadzības. Jo runājot par nedrošajām piesaistēm, ļoti bieži bērni caur to, ka vecāks neatsaucas, viņi apmulst vai tā viņa vajadzība patiešām ir vajadzība. Un viņi kā pieaugšie jau pēc tam sāk par to šaubīties. Nu, lūk, tā droša piesaistrodas no tā, ka katru reizi, kad mazs bērns izrāda kādu savu vajadzību, vecāks ir atsaucīgs, vecāks ir labprātīgi atsaucīgs, vecāks priecājas par savu bērnu, un, ja bērnam ir kāds satraukums, tad vecāks ir klātesošs. Un arī, ja mēs domājam par šo aspektu, par atšķirtību, protams, arī droši piesaists gadījumā, tajā brīdī, kad, piemēram, bērns tiek aizvests uz dārziņu, protams, ka bērns satrauksies, bet tai pašā laikā, tajā brīdī, kad vecāks atgriezīsies, bērns būs diezgan viegli nomierinām. Viņš nebūs tā, ka viņš būs tik ļoti satraucies, ka jā, viņš būs ilgi jāmierina. Un, ja mēs domājam par bērniem ar drošu piesaisti, tad šie bērni izaug par drošiem pieaugušajiem, un tas nozīmē, ka tie ir cilvēki, kuriem ir pozitīvs pašnovērtējums, kas ir radies no tā, ka tad, kad viņiem ir bijušas vajadzības, pieaugušais ir apstiprinājis, ar tevi viss ir kārtībā, tu esi pietiekam vērtīgs, lai es par tevi rūpētos. Tāpat tās arī tā kā viņi ir piedzīvojuši vecāku tuvumu un emocionālu siltumu, arī viņi paši spēja izturēt un veidot siltas un diezgan cieši tuvas attiecības. Viņiem nav bail no attiecībām. Tāpat tās arī viņiem ir viegli prasīt palīdzību, jo viņiem nav bail no atraidījuma, jo tā viņu pieredze ir, ka viņi saņem. Tad, kad viņi vaicā, viņi ir saņēmuši. Un līdz ar to, ka viņi ir iemācījušies, ka vecāks ir atsaucies viņu vajadzībām, viņiem arī labi ir attīstīta spēja rūpēties par kādu citu, jo viņi ir paši piedzīvojuši rūpes, viņi ir kā tāds pilns trauks, kas ir gatavs dalīties ar to, kas viņam ir. Tāpat tās arī viņiem nav nekādas grūtības runāt par savām vajadzībām. Cilvēki ar drošu piesaisti, ja viņiem būs grūtības, viņi par to spēs runāt, viņi neslīgs nost grūtībās un nemēģinās tēlot stipros, tikai tāpēc, ka, nu, lai neviens neuzināt, ka ir viņam kaut kādas grūtības. Un šie cilvēki ar drošo piesaisti, šie jau kā pieaugšie, viņi attiecības vērtē augstāk nekā materiālas lietas, tās attiecības viņiem ir prioritāras. Tas ir par drošu piesaisti. Šeit nākamais tips ir nedrošais, un tas ir cilvēks, ja bērns ar izvairīgu piesaisti. Un kā mēs nojaušam no nosaukuma izvairīgs, tas ir kaut kas, kas tā kā bišķiņ izvairos.
pišķiņ slēpjos, te esmu, te neesmu. Un tas izvairīgi piesaist rodas gadījumos, ja bērns piedzīvo neveiksmes, signalizējot par savām vajadzībām. Tas nozīmē, ka bērnā rodas pasaules izjūta, ka tad, kad viņš dod vecākam ziņu par to, ka viņam ir kādas vajadzības, viņš sāk raudāt, ka vecāks nevienmēr atsaucas un nevienmēr ir pieejams, un līdz ar to viņam rodas šaubas, vai viņš ir pietiekami vērtīgs, un vai vienmēr vecāks būs pieejams, un viņam ir tādas neskaidrības. Un tas, kas notiek, ka tajā brīdī, kad bērns vēršas pie vecāka, un vecāks nav pieejams, bērns to uzsver kā atraidījumu, un viņš mēģina pats sevi kaut kādā veidā mierināt. Un visbiežāk šie bērni sāk fokusēties uz mantiņām, un tie ir bērni, kurus reizēm sauc, ka viņi ir tādi vienpaši. Viņus, piemēram, aizved uz dārziņu, un liekas, o, baigi mierīgi, viņam nav nekāds stress, viņš mierīgi tur sēž, kaut ko savā nodaļā, nodabā spēlējās, baigi forši, visiem ir viegli, bet patiesību sakot, šie ir bērni, kuri vairs nepauž savas vajadzības. Viņi ir sapratuši, ka viņi ir bijuši atraidīti, un lai nepiedzīvot atkal atraidījumu, viņi drīzāk risinās šo situāciju paši saviem spēkiem, un tāpēc viņi tiks galā ar mantām spēlēsies un neapgrūtinās it kā pieaugušos. Un ja mēs domājam par šo aspektu, kā šis bērns uztver vecāku prombūtni, un kas notiek tad, kad vecāks atgriežas, tad viņš it kā pauž, ka viss ir kārtībā, normāls nevar saprast, ka viņš baigi pārdzīvo, ka vecāks nav. Un tad, kad vecāks atgriežas, piemēram, mans pieminētais piemērs ar dārziņu, šie bērni var reizēm pat ignorēt vecākus. Tā it kā viņš te nebūtu. Viņš ir atnācis, bet viņš turpina spēlēties. Un liekas, redz, kā viņam patīk dārziņā, viņš tur tā skaisti spēlējās, neliekās nezins. Un vecākam it kā ir tāda laba sajūta, tāpēc, ka nav jāuztraucās, ka bērns ir satraucies, bet patiesība sakot, iemesls iespējams ir kāds cits. Un mans piemērs par šiem nobrāstiem ceļiem ir arī tieši tas pats, ka ļoti viegli ir šādā veidā mierināt bērnu, bet tā ir mirstamā kaita, celies augšā vai puiši neraud, ko tu te ņēmies, tāpēc, ka mierināt bērnu ir daudz grūtāk nekā pateikt kāds uzmundrinošs vārdus un neiedzināties. Un man bija tāds interesants gadījums, es aizvedu uz savu mazo dēliņu pie vecmāmiņas, un mēs sazvanamies, un es viņam prasu, kā viņam iet, un viņš man saka, man neko dots, un es jau zinu, ka viņš gribēs stāstīt, kā tas bija, jo tikko es aksies vasaru, un es saku, tev sapēju. Un es dzirdu omīt no istabas tālumu. Nē, kas tu tas ir rots? Ko tur sāp? Un es domāju, jā. Un tas ir tas vecais veids, ka mēs esam kādreiz piedzīvojuši, ka mēs neļaujam bērnam izteikties, ko tad viņam īstas nozīmē. Tas tiešām ir tikai odu kodums, un tam nav nekādas nozīmes. Bet ir svarīgi, ka bērnam mēs dodam iespēju būt sadzirdētam, būt saredzētam. Un tad, kad ir izvairīgā piesaiste, tad tas, ko mēs darām ar bērniem, ja mēs esam pieaugušie ar noraidošu attieksmi, mēs viņu bišķiņ tā kā pastumēm malām, bišķiņ tā kā, lai nav tāda baigā ņemšanās. Protams, kā pieaugušajiem reizēm tas ir diezgan viegli, jo, šādi bērni nemēdz pārāk apgrūtināt pieaugušos. Un ja mēs domājam par to, kādi pieaugušie izaug no bērna ar izvairīgu piesaisti, tad tos sauc par noraidošiem pieaugušajiem, un tas nozīmē, ka tie ir pieaugušie, kuriem patīk būt vienatnē. Reizē viņiem ir grūtības atcerēties bērnību, un tad, protams, mēs šeit varam izdarīt kaut kādas pieņēmumus par to, ka tas ir ka vienkārši izslēgts no apziņas, jo varbūt tas nav bijis pārāk jauki. Vienlaiks arī var būt tā, ka reizēm šie bērni idealizē savu aprūpētāju, piemēram, mammu, un tur atkal mēs varam runāt par iemesliem, kāpēc tas tā ir bijis. Un, protams, kā mēs varam nojaust, šie cilvēki, kā pieaugšie, nelabprāt lūdz palīdzību,
Un pat tad, ja tu viņam jautā, Klau, man liekas, ka ir tev ļoti daudz darba, piemēram, darba attiecībās, viņi saka, nē, viss kārtībā, es tiek galā, nav nekādas problēmas. Jo viņiem ir baili piedzīvot atraidījumu, un tad šeit es arī varu padalīties ar kādu piemēru, ko es esmu pati piedzīvojis. Reizes ar kādu sievieti sēdēju pie galda, un man vajadzēja cukurtrauks, un tas cukurtrauks atradās tālāk, un es, nu, man būtu jāceļās kājās, un es viņai saku, var lūdzu padot cukurtrauku. Un tās man paskatās, paņem pati, kāpēc tu pati nepaņem? Es nezinu, nu, tu atrodies tuvāk, un man likās, ka tu var padot. Un tad viņa man pastāstīja, ka viņas mamma viņai iemācīja, ka nekad neprasa man, ja tu var paņemt pati lietas. Un tas ir no sērijas neapgrūtina mani, tiec galā pats. Un mēs šeit varam runāt par izvairīgu, noraidošu, pieaugušo. Un līdz ar to arī tas atkal, kā mēs redzam, ļoti sasaistās ar to, ko mēs nododam bērniem. Un, protams, šiem cilvēkiem ir ne tikai grūti lūgt palīdzību un atzīt, ka viņiem ir vajadzīga palīdzība, bet viņiem ir arī grūti pieņemt atbalstu, pieņemt palīdzību, tāpēc, ka tas ir kaut kas, kur viņiem nav attīstīts prasmes, jo viņu pieredze ir pilnīgi citādāka. Viņi ir pieraduši tik galā paši, jo savā ziņā tajā brīdī, kad kāds viņiem palīdz, viņiem ir risks tapt ievainotiem, un līdz ar to drošāk ir palikt nelielā distancē. Un, protams, šie cilvēki slēp savu ievainojamību, un tāpēc, jā, arī šī nevēlēšanās gan jautāt, gan arī tā kā pieņemt palīdzību. Tā, ja mēs domājam, ka pieaugušos un uzvedību, tad reizēm viņi mēdz arī diezgan piesaistīt savu uzmanību ar negatīvu uzvedību. Un, protams, kā bērni pilnīgi noteikti, tie ir bērni, kur bieži mēģina darīt citiem pāri, bet arī pieaugušie reizēm izdara kādas šādas lietas. Un, protams, materiālās lietas šie cilvēki vērtē augstāk nekā attiecības, un intimitāte viņos izraisa neērtības sajūtu. Viņi nesaprot, ko ar šito lai dara, tāpēc, ka jā, viņi ir piedzīvojuši citu pieredzi. Un jā, viņi ir emocionāli distancēti, un viņiem ir grūti izturēt tuvas attiecības, un ja viņiem kāds pienāk pārāk tuvu, tad tie ir cilvēki, kur uzreiz, nu, mēģina tā kā bišķiņ paiet solīt atpakaļ, un tāpēc reizēm, tad, kad kāds uzsāk romantiskas attiecības, un viens ir tāds, kurš ļoti augst tuvību un savukārt satiekas ar šādu, kurš ir izvairīgs, tajā brīdī, kad šīs attiecības ir tā kā pārāk jau tuvas un pārāk intensīvas, šie cilvēki ar šo izvairīgo piesaisti, šo noraidošo pieju, viņi nespēja to izturēt, un viņi tāpēc mēģina nedaudz atkāpties. Un, ja attiecības izbeidzas, tad tie ir cilvēki, kas izrāda minimālu satraukumu, un to var saprast, jo tas ir tas, ko viņi ir iemācījušies. Viņi ir iemācījušies tik galā paši. Tas ir par otro piesaists veidu, tātad tā ir izvairīgā, no kuras rodas noraidošie pieaugušie. Un bilde... Trešais veids ir trauksmainie jeb ambivalenta piesaiste. Es reti lietoju ambivalentu, bet patiesībā sakot, visbiežāk cilvēkus es dzirdu tieši lietojam šo, bet man liekas, labāks vārds ir šis trauksmainīgums. Un šī piesaiste rodas bērniem, kur ir piedzīvojuši vecāku nekonsekventu atsaucību. Tas nozīmē, ka tad, kad bērns ir signalizējis par savām vajadzībām, reizēm vecāks ir ļoti pieejams un reizēm vecāks nav pieejams. Un tas nav īsti saprotams bērnam, kad viņš ir pieejams un kad viņš nav pieejams. Un šis ir īpaši raksturīgs cilvēkiem, bērniem, kuri ir uzauguši ģimenēs, kurās ir kādas atkarība problēmas. Jo tad, kad, piemēram, vecāks, nu, alkoholiķis, piemēram, ir skaidrā, tad viņš ir rūpīgs, viņam varbūt pat emocionāls kontakts ar savu bērnu, bet tad, kad viņš sāk piedodiet plostot, tad viņam vairāk nekas cits neinteresē. Viņam pazūd jebkādas rūpes par bērnu, un bērns tiek atstāts novārtā. Un tas ir tā ļoti tipiski. Un līdz ar to šie bērni ļoti baidas no tiem brīžiem, kad tas vecāks vairs nebūs pieejams, un līdz ar to viņiem ir
ļoti attīstīti tādi tā kā radari, ka viņi visu laiku mēģina uztvert, kur vecāks ir, kā viņš tagad jūtas, kas tagad notiek, un viņi ir tādi ļoti, ļoti emocionāli jūtīgi. Un šie ir arī bērni, kuri ir iemācījušies vecāku nekonsekvences dēļ prasīt. Viņi ir tādi, kas ir, viņi nepārstāja prasīt. Viņi prasīs un prasīs, prasīs un prasīs. Un tas ir tā, ka, piemēram, bērns grib, nu, kaut ko grib, piemēram, konfektu, un mamma saka, nē, nu nebūs. Un viņi zina, ja viņi ilgi un uzstājīgi prasīs, vienā brīdī viņi dabūs to, ko viņi grib. Un tiek uzskatīts, ka bērni, kuri ir ar šo trauksmaino piesaisti, viena liela daļa ir arī kā izauguši, kā azartspēļu atkarīgie, jo arī viņiem ir šī uztvere, ja es ilgi centīšos, ja es būšu neatlaidīgs, man uzsmaidīs laime. Tāpēc, ka viņi ir piedzīvojuši kā bērni, ka viņi ilgi ņemoties, ilgi tā kā prasot, var daudz ko panākt. Un tā ir tā viņa pasaules uztvere. Šinī gadījumā bērns vecāka prombūtni uztver ļoti sāpīgi, tāpēc, ka viņam ir ļoti liels alks pēc emocionāla tuvuma. Tieši tāpēc, ka vecāks ir tāds nekonsekvents savā aprūpē, līdz ar to tam bērnam ir šī ļoti lielā vajadzība pēc emocionāla tuvuma, un līdz ar to jebkura prombūtne vecākam rada bērnā lielu stresu, un tad, kad vecāks atgriežas, tad bērns nevar tik galā ar savām sajūtām, un tie ir bērni, kur ļoti bieži dusmojas, kad vecāks atnāk, piemēram, uz dārziņu pakaļ, bērns var viņam sīst, kost un sāk taisīt drāmas tieši tāpēc, ka viņš nevar tikt galā ar šo situāciju un ar to lielo stresu, kas viņam ir bijis. Un, ja mēs domājam par iepriekšējo piesaisti, kas bija izvairīgā un šī trauksmainā, tad šinī gadījumā bērnam ir stratēģija, kā tik galā ar nemieru, un līdz ar to arī neskatoties to, ka šī piesaisti tiek uzskatīta kā nedroša piesaisti, nu jo bērnam nav tā drošība, vienlaikus ir svarīgi, ka bērnam ir stratēģija, kā tik galā ar trauksmi, un līdz ar to tas tiek uzskatīts, ka viņam viss kārtībā, viņš uzaugs ar kaut kādu stratēģiju, un ja mēs domājam par cilvēkiem ar trauksmaino piesaisti, viņi kā pieaugušie izaug par, ja tā varētu teikt, pārņemtiem sapinušamies, attiecībās sapinušies pieaugušie. Tie ir tādi cilvēki, kuri bieži nav apmierināti ar to, cik tuvas ir viņa attiecības ar viņu partneriem. Tie ļoti bieži ir cilvēki, kuriem ir ļoti daudz vajadzības. Viņi ir tādi, ja var teikt, angliski needy. Viņiem ir ļoti, tā kā es jau minēju, tās ļoti lielās algas pēc tuvības, tad līdz ar to viņi ir diezgan bailīgi un nedroši. No vienas puses tā kā viņu tā pieredze ir daudz prasīt un arī reizēm tāpēc kaut ko dabūt, no vienas puses viņi māk prasīt, viņi tā kā apzinās savas vajadzības, bet no otras puses tā kā viņiem ir ļoti svarīgs tas otrs cilvēks, viņi ļoti bieži savas vajadzības noliks pilnīgi malā, lai tikai saglabātu attiecības. Un, jā, un tie ir tie cilvēki, kas ir tuvību meklējošie, un, kā es pirmīt minēju, viņi bieži sakomplektējas kopā ar tādiem, kas ietur distanci, jo tur atkal viņiem ir kaut kāda zobrata, kas labi saskan. Šie cilvēki, kā pieaugšie, viņi slikti pieņem neizdošanos un vilšanos, un viņi reizēm šīs trauksmas mazināšanai, kas viņiem ir, viņi var būt arī atkarīgie cilvēki, lietot alkoholu, narkotikas, jo nu, viņiem kaut kā vajag anestezēt to savu satraukumu un to ņemtni ap attiecībām, kas viņiem ir. Un, ja mēs domājam par to, kā viņš jūtas, kā pieaugušais, vai viņš jūtas labi, tā varētu teikt, savā ādā, tad, protams, viņš nejūtas ērti. Tāds, kāds viņš ir, viņam ir ļoti daudz šaubas par to, vai viņš ir pietiekami labs. Tas ir trešais veids, un ceturtais veids ir dezorganizētā piesaiste, un kā es jau minēju, pirmajos trijos šajos gadījumos bērnam ir stratēģija, kā tik galā ar trauksmainu situāciju, bet ceturtais veids, šī dezorganizētā piesaiste, tas ir
gadījums, kad bērnam nav nekādu orientieri, un tas iemesls ir tāds, ka bērnam ir kādas vajadzības, viņš, piemēram, raud, viņš signalizē pa savām vajadzībām vecākam, un vecāks no vienas puses ir tas, kuram būtu par bērnu jārūpējas, un viņš it kā ir tas mierinātājs, bet no otras puses viņš ir arī tas, kas bērnā rada šo trauksmi, un tas ir saistīts ar to, ka, piemēram, vecāks var būt vardarbīgs, un iedomājieties situāciju, ir bērns, kaut kas ir noticis, viņš sāk raudāt, un no malas tas var izskatīties kā niķis, un katram niķim apakšā patiesībā ir vajadzība, un vecāks netiekot galā, tā vietā, lai viņu mierinātu, viņš var bērnu nopērt un aizsūtīt vispār savu istabu, un tā vietā, lai bērns piedzīvotu mierinājumu, viņš tiek pamests, atstāts novārtā un piedzīvo vēl vardarbību. Vai arī bērns, kurš dzīvo ģimenē, un šie, protams, ir tādi galējie piemēri, bet tāpēc arī šī ir dezorganizētā piesaista. Bērns, kurš dzīvo ģimenē, kur ir tēts, ir mamma, un tad pienāk vakars un istabā ienāk tēts un dar kaut ko ar bērnu, ko viņš saprot, ka kaut kas nav labi. Un nākamā rītā viņš pamostas, un it kā bilde ir pilnīgi cita. Atkal ir mamma, ir teica, it kā viss ir labi, bet bērns vakarā tiek seksuāli izmantots. Un tas nozīmē, ka bērns tiek traumēts. Tāpēc arī šī ir šī dezorganizētā piesaista, tāpēc tas arī ir traumējoši bērnam, tāpēc, ka no vienas puses cilvēks, kas ir viņa viens no tuvākajiem vai tuvākais, viņam vajadzētu sniegt mierinājumu, bet vienlaikus šis cilvēks ir arī tas, kas ir draudu baiļu iemesls, un šie bērni reizēm, tā kā tad, kad viņi vēršas pie vecāka, pēc mierinājuma viņi var arī ar savu rīdzību paust diezgan daudz tādas pazīmes, kas arī liecina, ka viņi nejūtas droši. Viņi reizēm tā kā tiecas, un no otras puses tā kā raujas atpakaļ, tiecas un raujas atpakaļ, no vienas puses meklē to tuvumu un uzreiz distancējas. Un arī tas, ka jā, viņi mēdz reizēm, piemēram, pēc prodnbūtnes, skriet pie vecāka un tad pēkšņi apstāsties, sastingt. Nu, tādas dažādas pazīmes, kas liecina par to, ka tas bērns nejūtas pietiekami droši. Un šie bērni, kuriem ir šī dezorganizētā piesaiste, uzaug par vecākiem, kurus sauc par pieaugušajiem ar neatrisinātu traumu. Un šie cilvēki kā pieaugušie mēdz būt neprognozējami, haotiski. Viņiem ir ļoti juceklīgs viedoklis par savām aprūpas personām, nu, par vecākiem. Viņi var reizēm uzvesties naidīgi, agresīvi un vienlaiks arī bezpalīdzīgi. Viņi nelabprāt pieņem atbalstu un mierinājumu no citiem. Viņi neusticas citiem, ātri nobīstas. Un ļoti bieži šādiem cilvēkiem mēdz būt garīgas saslimšanas. Un, protams, arī alkohols vai narkotikas, jebkas, kas palīdz viņiem tā kā anestezēt tās izjūtas, ko viņi piedzīvo. Tas īsos vārdos ir par šīm četrām piesaistēm. Pirmā ir drošā, un tad ir šīs trīs nedrošās, izvairīgā, trauksmainā un dezorganizētā. Un tad, lai mēs saprastu, kāda ir bērna piesaiste, mums ir jāatbild uz šiem četriem jautājumiem, jeb uz tiem četriem aspektiem, ko es minēju, vai bērnam un pieaugušajiem patīk būt kopā, kā bērns reaģē uz atšķirtību un atkal satikšanos ar vecāku, vai bērns satraukuma brīdī meklē palīdzību pie vecāka, un ceturtais, vai vecāks ir balsts un iedrošinājums, kad bērns meklē, nevis meklē, bet grib izpētīt pasauli, jo, piemēram, ar izvairīgo piesaisti, tad, ja, piemēram, mēs aizējam ar bērnu uz kādu pasākumu, un bērns sākumā pieķers mammai, un tas ir pilnīgi dabīgi, viņš nejūtas droši, un, ja es būtu vecāks ar izvairīgo piesaisti, es varētu teikt, nu, ko tu ņemies, te taču viss ir savējēji un spēlējies, vai arī vecāks ar drošu piesaisti, sākumā varētu pabūt ar bērnu, paspēlēties kopā, tajā brīdī, kad bērns jau sāk justies drošāk, viņš varētu iedrošināt, nu, ka es esmu tepat līdzās, es esmu klātesošs, lai bērns pamazām iejūtas un droši dodas spēlēties un darboties. Nu, lūk, tas ir par
skatu no bērna puses, savukārt, lai mēs saprastu mūsu kā pieaugušo piesaistu stilu, mums ir citi četri jautājumi jāuzdod. Un tas jautājums ir, cik ērti, un tas uzsvars ir uz vārdu ērti, es jūtos pirmkārt saņemot aprūpi, nu, ja kāds par mani rūpējas. Otrs jautājums ir, cik ērti es jūtos sniedzot kādam aprūpi vai rūpējoties par kādu. Trešais ir, cik ērti es jūtos runājot par savām vajadzībām un rūpējoties par savām vajadzībām. Un ceturtais ir, cik ērti es jūtos tāds, kāds es esmu. Nu, vai man liekas, ka ar mani viss ir kārtībā, vai es jūtos pārliecināti kā pieaugušais. Šie ir šie četri jautājumi, un atkarībā no tā, tad mēs varam arī saprast, kāda ir mūsu piesaiste. Varbūt, lai jums būtu tā vieglāk atcerēties par šīm piesaistēm un tiem stiliem, jo tie vārdi, kā jau es teicu, ikdienā mēs viņus tā baigi nelietojam. Drošam cilvēkam, ja mēs domātu, nu, kā pieaugušajam, tā viņa attieksme pret potenciāli savu partneri vai vispār cilvēkiem ir es laipni gaidīts. Nu, es laipni gaidīts manā dzīvē. Noraidošais nāc, bet nenāc pa tuvu. Savukārt, attiecībās sapinies pieaugušais, nāc pie manis, tu man esi vajadzīgs. Un savukārt, neatrisināto traumu ir, ej prom. Un tas šie četri, nu, tie saukļi, man personīgi pašai diezgan palīdz uzreiz atcerēties. Laipni gaidīts, tas ir tā, ka tu esi laipni aicināks, bet tas nav tā, ka, ja tu neesi, ka tad ar mani ir cauri. Es jūtos labi, es pati, bet es priecājos arī, ja kāds ir manā dzīvē. Savukārt noraidošais, pieaugušais, nāc, bet nenāc pa tuvu, tad man uzreiz ir, aha, tas ir cilvēks, kuram gribas attiecības, bet vienlaiks viņš ilgi nespēja turēt to emocionālo tuvumu, tāpēc viņam tā kā nāc, bet ar noteikti distanci. Un savukārt attiecībās sapinies, nāc pie manis, man tu esi vajadzīgs. Tur uzreiz ir tā vajadzības izteiksme, tas nozīmē, ka tur ir tāds liels tukšums, kaut trauks, kas ir jāaizpild. Un savukārt ar traumu neatrisināto, tas ir skaidrs, tāpēc, ka tur ir haoss, tur ir neizpratne, ko vispār darīt ar dzīvi un cilvēkiem, jo cilvēki ir tādi bīstami. Nu, lūk, tas īsos vārdos ir par piesaisti. Es neuzsvēru, bet bieži par drošo piesaisti saka droša, jeb droši iegūta. Iegūta drošā piesaiste. Un tas ir kaut kas, ko es varbūt arī gribētu šodien iedrošināt jūs par to padomāt, kāda ir tā jūsu katra piesaiste un neuzskatīt, ka tas ir kāds pabeigts lielums. Jā, tas ir tas mūsu kodols, tā mūsu serde, bet ja mēs apzināmies, ka, o jā, man ir ritīgi trauksmainā piesaiste, es esmu ritīgi sapinusies, man attiecības ir trakot svarīgas, es algst pēc tuvības un man tā tuvība ir vajadzīga nevis tāpēc, ka tas ir tā kā no manas pārpilnības, vai tāpēc, ka man ir tāda izsalkuma pozīcija, un tas ir nāk kaut kas no manas bērnības. Ja es to apzinos, un ja es strādāju ar sevi, tad es varu dzīves gaitā mainīt šo savu piesaistes stilu, bet tas nozīmē, ka tas ir diezgan apzināti jādara, un ar to diezgan apzināti jāstrādā, jo primāri, protams, manas reakcijas būs kā tādam, kuram ir šī sapinušās personas attieksme, un tikai ar apzinātiem lēmumiem rīkojoties nedaudz citādāk, nekā es tā kā dabiski gribētu rīkoties, tikai tā es varu arī mainīt šo savu kādreiz iemantoto piesaisti, bet tas ir iespējams. Un noslēdzot, es neesmu skaidrībā, cik ir pulkstens. 9. Mums ir laiks, un es gribētu jums piedāvāt tādu kā praktisko daļu, kur jums katram būtu iespēja, un tur arī daram tā, ka tas ir tikai jūsu, tā teikt, komfortzonas ietvaros, jo šīs praktiskai
praktiskais uzdevums, jeb daļa, sastāvies no diviem uzdevumiem, un viens uzdevums ir tāds, kur ir ārkārtīgi vienkārši, tādā ziņā, ka jums nav jārunā par sevi, un tas piedāvājums būs, ka jūs varētu parunāt, kā jums liekas, kā varētu reaģēt bērns, gribot iegūt kādu mantu, piemēram, vai saldējumu, un tad ir varianti ar drošu piesaisti, ar izvairīgu piesaisti, trauksmainu piesaisti un dezorganizēts bērns. Un kā reaģēs visiem šiem variantiem pretī drošs pieaugušais, noraidošs, attiecībās sapinies un traumēts pieaugušais? Kāpēc man liekas būtu vērtīgi par to padiskutēt? Tāpēc, ka tas, ko jūs varbūt dzirdējāt, kādam varbūt ir diezgan zināms un kādam varbūt tas ir pirmo reizi. Un tad, kad jūs runājat, tad rodas lielāka izpratne, jo varbūt viens ir kaut ko sadzirdējis vienu lietu, otrs ir vairāk sadzirdējis kādu citu lietu, un uzreiz būs vieglāk saprast, kas tad īsti ir ar to piesaist. Un var arī paturēt prātā šos, nāc, bet nenāc pa tuvu un tā tālāk, tad ir vieglāk saprast. Un otrā daļa, un šeit mēs varam izdomāt, kā atkarībā katra grupa jūs tur saveidosieties, es gribētu piedāvāt iet kopā grupiņās pa trim vai pa diviem, kur jau jūs varat runāt konkrēti par jums pašiem, un tas ir jautājums par jūsu piesaisti, kā es jūtos, piemēram, kā es jūtos, ja kāds rūpējas par mani. Iedomājieties gadījumu, tu nesi vairāk smagas somas un tev līdzās iet kāds draugs. Vai tu lūdzi palīdzību, kā tu rīkojies, ja otrs tev piedāvā palīdzību, vai arī, piemēram, gadījums, tu esi saslims un jūti lielu bezspēku, bet, diemžēl, tev mājās nav vajadzīgās zāles. Kā tu rīkojies, vai arī kā tu jūties, ja esi slims un kāds tev pienes tēju un rūpējis par tevi. Vai arī, kā es jūtos sniedzot aprūpu, un šeit mēs skatāmies šos četrus jautājumus par pieaugušajiem. Vai tu atbildi uz telefonu zvanu, ja esi samērā aizņemts un tev zvana radiniec, kur vienmēr grib pastāstīt, kā viņi jūtas, un tu zini, ka tās parasti ir tādas garas sarunas, vai arī, kā tu rīkojies, ja redzi, ka veikalā kāds sirms kungs izmisīgi skatās riņķī un kaut ko meklē. Vai arī draugs tev lūdz palīdzību sagaidīt viņu lidostā un aizvest mājās, kāda ir tā tava rīcība. Vai arī runājot par, par rūpēm, par savām vajadzībām, tu ar draugu plāno doties ceļojumā. Kā jūs izvēlēsieties, kur doties, ko piedzīvot? Un tas ir stāsts par to, cik ļoti tu spēji iet uz kompromisiem, cik ļoti tu spēji iestāties par savām vajadzībām, vai ir tā, ka vienmēr otrs izvēles, vai vienmēr atkal tu mēģini, lai notiek tā, kā tu redzi, kā lietām būtu jānotiek. Un ceturtais aspekts ir, kā es jūtos tāds, kāds es esmu, kā tu jūties, paust viedokli, ja tu skaidri zini, ka klātesošo viedoklis būs pretējis tavējam, piemēram, vai arī cik lielā mērā tu pieskaņo savus izvēles citu cilvēku vēlmēm. Un vai tu esi tu pats, nesatraucoties, ko par tevi domās citi. Un šo, kā es teicu, mēs varam izdomāt, ja jums liekas, ka tas ir pārāk personīgi, jūs varat runāt it kā par kādu citu personu, vienkārši filozofiski, bet jautājums kā tāds, manuprāt, ir diezgan vērtīgs, jo visi šie jautājumi lielā mērā norāda uz to, kāds ir jūsu piesaists veids. Protams, tas tā nav nekāda diagnostika, tas ir tāds pieņēmums, bet vienlaikus tas diezgan daudz informāciju dod. Šeit ir lapiņas, kā es teicu, iesaku sadalīties par diviem un trīs cilvēkiem un parunāt. Mums tad ir laiks. Un šeit mēs arī varam tā interesanti novērot. Ir kādi, kas uzreiz iet kopā ar kādu, un ir kādi, kuri labprāt paliks ēnā. Un tas nav nekas slikts. Tas ir pilnīgi dabīgi. Vai ir kāds, kurš gribētu lapiņu, bet kuram nav lapiņas? Mums tagad ir kāds 20 minūtes, mēs varam padiskutēt. Man ir prieks redzēt, ka jūs aktīvi diskutējat. Es tikai vairs nesaprotu, vai jūs turpiniet diskutēt par tēmu, vai jūs jau aizgājāt uz citām tēmām. Nu ko,
Vai varbūt kādam ir radušies kādi jautājumi, vai varbūt jums bija kādas nesaprašanās, kā tad īsti ir? Es tagad gribētu vēl vienreiz nolasīt šos trīs piedāvātos scenārijus, ar ko es sāku šodienas lekciju. Un tagad, kad jau mēs esam nedaudz parunājuši par piesaisti, jūs varbūt jau vairāk varat padomāt, kur jūs sevi redzat šajos scenārijos. Protams, viņi katrs no šiem ir rakstīts varbūt nedaudz pārspīlējot, bet vienlaikus, es domāju, tur tie raksturvārdi arī ir. Tad tas pirmais variants bija, man ir viegli būt tuvās attiecībās ar citiem cilvēkiem, un man nav grūtības lūgt palīdzību, un es labprāt citiem palīdzu. Un tad, kad es esmu kopā ar kādu, man nav bažas par to, vai šis cilvēks grib būt ar mani kopā, es jūtos labi. Otrais variants ir, es ļoti augstu tuvības, un kad es mēģinu tuvoties citiem tiktu, cik es gribētu, šie cilvēki mēģina distancēties. Man sanāca kā vējoni. Tātad šie cilvēki mēģina distancēties, un es meklēju un augstu pēc tuvības. Un trešais variants bija, ka man ir grūtības uzticēties cilvēkiem, es gribu būt kopā, bet ne tik tū, kā cilvēki vēlas būt ar mani kopā. Un es izjūtu diskomfortu, ja cilvēki tuvojas pārāk tuvu, tad es vienkārši kāpjos atpakaļ. Un kā jūs saprotiet, tas pirmais ir droša piesaiste, otrais variants bija trauksmains sapinies cilvēks, un trešais bija noraidošs un dezorganizētas nemaz nerakst, jo tāpēc, ka tajā, tur ir tā ir dezorganizēta, un tas ir traumēts pieaugšais, un tur tāda apraksta pat būtu grūti sastādīt. Nu ko, tad noslēdzot, lai vēl vienreiz atgādinātu, tā teikt, atkārtošana zināšana māte, ja mēs skatāmies uz bērnu un gribam saprast, kāda piesaist bērnam ir, mēs jautājam četrus jautājumus. Tas pirmais ir, vai bērnam un pieaugšajiem patīk būt kopā, tad kā bija jūtas kopā, kā bērns reaģē uz atšķirtību un atkal satikšanos ar vecāku. Trešais jautājums ir, vai bērns satraukuma brīdī meklē palīdzību pie vecāka. Un ceturtais, vai vecāks ir balsts un iedrošinājums bērnam iepazīt pasauli. Savukārt, tad, kad mēs domājam par mums kā pieaugušajiem, tad tas ir mūsu jautājums, šie četri jautājumi ir, cik ērti mēs katrs jūtamies saņemot aprūpi, sniedzot kādam aprūpi, rūpējoties par savām vajadzībām un iestājoties par tām. Un ceturtais, kā es jūtos un cik ērti, tāds, kāds es esmu. Nu tā, rītdien mācītājs Kaspars runās par iekšējo bērnu un par iekšējā bērna dziedināšanu. Un savā ziņā iekšējā bērna dziedināšana arī ir ceļš uz drošu piesaisti, jo no vienas puses, ja mēs skatāmies procentuāli, skatoties pētījums, tiek uzskatīts, ka pusei no cilvēkiem mēdz būt drošā piesaisti. Un es domāju, ka mūsdienās, kad tik ļoti daudz tiek stāstīts par šīm tēmām un kad vecāku rūpes par bērniem ir krietni atšķirīgas nekā tas bija 70. 80. Gados un vēl atpakaļ, tā kā es domāju, ka tas cipars iespējams kļūs arvien lielāks, bet vienlaikus tā otra puse ir šī nedrošā piesaiste. Un es domāju, ka daudz no mums zina, kas tas ir, un šī iekšējā bērna dziedināšana ir, kā jau es teicu, ceļš, lai dziedinātu sevi un arī iespējams tuvotos vairāk šai iegūti drošai piesaistei. Nu ko, paldies jums par uzmanību, jūs bijāt pacietīgi, augsts ir baigi. Paldies jums, un lai jums tiešām lieliska nometne, izbaudiet attiecības, un ja jums kaut kādā brīdī rodas, sajot, es neiešu klāt, kā es tur pie galda sasveicināšanos ar kādu. Varbūt šoreiz es izaiciniet sevi un paiet tuvāk solīt tiem cilvēkiem, kuriem jūs visādi citādāk, tā kā, kad es? Labrīt, forša diena, kā garšo brokastis, ejam peldēt, tā un tā. Tā kā, jā, baudiet attiecības.